Nevis strauc vai avotiņš, bet rumba mājas pagalmā. Tā šodien izskatās Aijas dārzā Mellužos. Sapratām, ka mūsu māja ir vienkārši saliņa un apkārt mums ir ezers. Mēs zvanījām uz Jūrmalas ūdeni. Viņi saka, ka viņi neko nevar palīdzēt, jo viņi neatbild par meliorāciju. Iedeva man telefonu numuru, es zvanu un neviens man neceļ. Visas apkaimes ielas pludo. Redzami Jūrmalas ūdens un citu dienestu darbinieki, bet tieši tāpat redzams, ka kanalizācijas sistēma ir burtiski aizrijusies. Tas jau divi dienas, jā. Ko jūs darat, kā jūs cīnaties? Nē, es šeit tikai zaru. Nebija skaidrības, kas notiek. Kam prasīt kādu palīdzību, visu dienestu aizņemt. Sākot sūknēt ūdeni no viena pagalma, tas ieplūst blakus mājās. Arī šī pazemes autostāvvieta joprojām zem ūdens ar visām automašīnām. Tikmēr nebijis klusums ir dzelzceļa līnijā no Dubultiem līdz Slokai. Latvijas dzelzceļa darbinieki turpina cīnīties ar postažu. Kas mūsu iespēja robežās, to mēs darām un cenšamies, lai atjaunotu satiksmi un visu tiek darīts viss. Latvijas dzelzceļa darbinieki strādājot dienu un nakti, lai izdotos atjaunot vilcienu satiksmi. Un tas arī visvairāk uztrauc apkaimes iedzīvotājus. Jautājums, vai ies tas vilciens? Tieši tā, baigi svarīgi man ir. Mēs ap divi brauksim uz Rīgu. Ar vilcienu no Rīgas var atbraukt līdz Dubultiem un atpakaļ. Tālāk kursē autobuss. Rīt darbi turpināsies, taču jau šovakar plānots palaist dīzeļvilcienu no Slokas līdz Tukumam un rīt agri atpakaļ. Gan sarāvušos vadus, gan saliec kontaktīkla balstus. Tā kā, nu, tas ir gan krita uz gaisa vadu līnijām, kas nodrošina vilcienu kustības vadības sistēmu normālu darbību. Tāpēc šobrīd arī tai pašā Jelgavas līnijā vilcieni iet lēnāk. Un darbi turpinās arī mežos un virstiem. Tikai ar drona palīdzību iespējams nojaust zaudējumu apmērus. Tīrainas mežniecībā bijis pats vētras epicentrs. Mēs rēķinam, ka mums kaut kā 10 000 plus mīnus varētu būt kopēji gāzes un kubikmetros. Tagad jau ir konstatēta atsevišķi nogabali, kur pat 3 hektāri vienlaicis ir nogāsts ceglis pamatā. Nu, šita mēs esam pie vienīgā bērza nogabala, kas ir bijis vēsturiski zinātnieki ierīkojuši kā Karēlijas bērza audzu un arī tā ir nopostīta pilnībā. Un Lielupe arī ūdens pārpilna, tāpēc visi meža grāvi stāv nekustīgi, aplūst meža zeme, un tas nozīmē, ka aizkavēsies arī audžu atjaunošana. Bet Tīreļos Zanes pļavā ūdenī mirkst siens. Šoks bija liels, ieraugot, ka tā pļava viss ir dīķis. Šodien vētras skartajās pilsētās un lauka apvidos darbi turpinās. Tur, kur ūdens līmenis ceļas nevis krīt, izmisums tikai aug augumā. Aiki Incingus Graudiņš, Latvijas televīzija.